Aptuveni 60% Rīgas iedzīvotāju vēlētos koplietojamos elektroskrējriteņus redzēt pazūdam pavisam, secināts pašvaldības veiktā aptaujā. Problēmas mums parādās Sadurē, kas ir īpaši pilsētas centrā, kur ir liela gājēja plūsma, kur šie skrējriteņi traucē. Rīgas centrā tiem būs ātruma limits, kā arī Vecrīgā tos novietot varēs vien atsevišķās vietās. Teritorija, kurā braucam Rīgus nevarēs noparkot jebkur, jūnijā paplašināsies līdz Elizabetes ielai un pakāpeniski teritorija izplatīsies tālāk. Bolt pārstāvis norāda, ka nav izpratnes, kas pašlaik juridiski ir jādara. Tūlu koplietojumo elektroskrējriteņu operators norāda, ka nav skaidrs, kā policija kontrolēs jauno noteikumu ievērošanu. Mums nav izpratne par to, kā Rīgas pašvaldības policija spēs noteikt skrējriteņu ātrumu, kādā veidā viņi noteiks pareizu vai nepareizu novietošanu. Rīgas domē norāda, ka skrējriteņu operatoriem centrā jāierobežo ātrums, kā tas jau pašlaik ir ieviests pilsētas parkos, un jāpareic, ka nevar pabeigt braucienu vietās, kur tas nav atļauts. Tie skrējriteņi, kas tiks atstāti ārpus šīs zonas, nu tiem būs operatoram 3 stundu laikā, viņš būs jāizvāc no turienes. Ja nē, tad tas tiks paņemts, aizvests uz turpat, kur tagad vēl tā dzērē šoferu mašīnas, nu vai viņš tālāk vedīs uz Ukrainu vai nē, to jau mēs skatīsimies. Tūlu pārstāvis norāda, ka noteikumi ir negodīgi pret koplietošanas elektroskrējriteņu lietotājiem. Netiek ieviesis kaut kāds regulējums skrējriteņiem, tad pēc būtības tas būtu jātiecās uz visiem skrējriteņiem, jo kā varbūt tā, ka operators skrējriteņiem ir jābrauc lēnāk, bet pārējie skrējriteņi joprojām drīkst pārvietoties, cik ātri vien viņi grib, nu, cik viņi iet, un nav nekādas ceļazīmes uz ceļiem, līdz ar to, kur ir vienlīdzības princips. Taču uzņēmumu pārstāvji norāda, ka ir nepieciešams kontrolēt koplietojamo elektroskrējriteņu kārtību pilsētas ielās, tomēr vēlas lielāku skaidrību. Artūrs Ļaševskis, Igors Stāts, Latvijas televīzija.